Вот сделали с творогом. Цепам arī pampuškas ar biespienu. Domāju, ka karavīriem garšos. Vēl būs arī speķa pīrādziņi. Mums Ukrainā pīrāgus ar speķi necep. Tas ir no jūsu virtuves. Частичка. Я думаю, довольно, конечно, уже, ну, им нравится. Domāju, mūsu karavīriem garšos. Šis tomēr ir mājās gatavots, nevis sabiedriskā ēdināšanā. Un karavīriem būs patīkami, ka par viņiem atceras. Конечно, будет очень приятно, что о них кто-то помнит. Ukraiņu bēgļi dienas centrā Jēkabpilī cep saviem tautiešiem, ievainotiem karavīriem, kuri atgūst spēkus rehabilitācijas centrā Vaivari. Kā mazu paldies par to, lai citi var dzīvot miera apstākļos. Gatavojam to, ko katrs māk. Vafeļu rullīšus, smalkmaizītes, cīsiņu mīklā. Un šeit gatavojam kotletes un karbonātes. Mēs ģelējam mēsnēju bļūdā, kotleti un karbonāti. Kopā viņi sanāk reizi nedēļā, piektdienas vakaros. Dienas centrā bēgļi mācās latviešu valodu, bet jau kādu laiku viņi ir daļa no tā sauktā karbonāžu bataljona. Tā ir domu biedru grupa, kas izveidojās pēc tam, kad pērnā gada rudenī Rita Šteina pirmo reizi aizbrauca uz Vaivariem, lai izpildītu kādas brīvprātīgās lūgumu no Ukrainas, apciemot viņas paziņu Ruslanu. Un pie Ruslana mēs aizbraucām pirmo reizi kā ciemiņi, nemaz nenojaušot, ka pēc tam tas tās turpināsies. Un Ruslans ievainojuma laikā bija guvis acis traumas tostarp, un viņš bija gandrīz neredzīgs. Un tas, ko viņš mums lūdza darīt, viņš palūdza mūs paņemt viņu pie rokas un aiziet uz veikalu, kurš atrodas nu, kādus 200 metrus, varbūt pat vairāk no rehabilitācijas centra. Un tad, kad mēs redzējām, ko viņš pērk veikalā, mēs sapratām, ka tas, kas viņiem tur ir vajadzīgs, ir mazliet papildus šī prieka ēdienveidā. Viņš pirka desas, viņš pirka sieru, viņš pirka cīsiņus un bija par to priecīgs. Un tad mēs ātri arī parunājot ar viņu un parunājot ar citiem karavīriem, sapratām, ka tā varētu būt tā lieta, kā mēs varētu viņus iepriecināt. Es ar šo Ruslanu stāstu netīšām padalījos, jo tobrīd viņš mani aizkustināja. Un netīšām izteicu šo ideju, vai mēs nevarētu uz nākošās nedēļas nogali vienkārši sacept to, ko mājās cep saimniece, ka šiem puišiem varētu garšot vislabāk. Un man par lielu pārsteigumu atsaucās ļoti daudz jauki cilvēki no šīs grupas, pievienojās pēc tam nākošie. Un šī ideja gāja no mutes mutē, tur bija kādi draugi, kas pieslēdza savus citus draugus. Kāds pieslēdza kādu kafēnīcu, tad ar laiku pieslēdzās arī šis Jēkabpils Ukrainas bēgļu centrs. Mūsu ukraiņu cepēji savukārt nezin, kas ir karbonāts, jo viņu valodā tādu vārdu nav. Viņi saka, ka viņi ir kotlešu bataljons. Un šī draugu grupa ir grupa, kas ir apvienojusies daudzos labos darbiņos Ukrainas sakarā. Un laikam tas bija tāds apzīmējums, ka šo tēmu nošķirt no pārējām tēmām, jo mēs arī rūpējam dronus, mēs arī rūpējam palīdzību Ukrainas iedzīvotājiem. Un tad, kad mēs runājam par karbonāžu bataljonu, mums ir pavisam skaidrs, par ko mēs visi domājam. Cepot var arī pārunāt, kā katram klājas. Svešumā sākt dzīvi no nulles ir ļoti grūti, saka ukrainiete Irina. Viņas ģimene, 7 cilvēki, atbrauca pirms pusgada no Donetskas. Stāli больше как держать нас уже нужно было российские паспорта получать уже без них никуда ну уж оккупировали Aizbraucām jo sāk uzspiest Krievijas pases bez tām vairs nekur nevarēja. Mēs dzīvojām okupācijā kopš 2014. Gada. Kad vēl kaut cik varēja dzīvot, domājām, gan jau drīz visu atrisinās un atkal būsim Ukrainas teritorija. Taču, kad okupācijas vara sāka tā teikt šmiegt, sākām domāt, kas būtu labāk bērniem, un aizbraucām. Lūdzu, lai būtu labāk bērniem, un lai nebūtu potom gorika, pečaļna uizžāt.
Решили, что нужно уже выезжать. Мы были вынуждены уехать. Mana ģimene bija spiesta aizbraukt 22. Gada augustā, un kopš tā laika esam Latvijā. С этого момента мы находимся в Латвии. Мы решили выехать, потому что нужно было детей сдавать. Izlēmām aizbraukt, lai bērni nebūtu jālaiž krievu skolā. Mēs to negribējām. Mēs aizbraucām. Tagad bērni online režīmā mācās ukraiņu skolā un te iet vietējā latviešu skolā. Online aiz сюда ходят в местную школу латышскую. Надеемся, что вернёмся домой. Ceram atgriezties Ukrainā, bet pagaidām nav kur. Mūsu pilsēta joprojām ir okupēta. Dzīvojām Melitopolē. Pilsēta jau pusotru gadu dzīvo okupācijā. Karbonāžu bataljons ir izveidojies jau par stabilu vienību. Tie ir 30 līdz 40 cilvēki dažādās Latvijas malās. Īstenībā ir tā, ka cilvēki pat stāv rindā un mēs veidojam tādu kā mazu grafiku, kurš kuru sestdienu turien dosies, kurš kuru piekdienu kaut ko ceps. Un daudz cilvēku apvienojas piekdienās veic šo mazo darbiņu, un es esmu tā, kas lielākoties es esmu tā, kas to visu aizved. Tie divi Kaspari Salaspilī, kuri paši saķer zīvis, paši sakūpina, un siltas un smažīgas šīs zīvis paši aizved uz vaivariem. Tas ir Viktors no Rīgas, kurš gurmāniskā stilā iemarinē vistiņu un arī sacepju un pats aizved. Tā ir Iveta tālajā Latgalē. Tā ir Doras kundze no Rīgas, tā ir Vineta no Jēkabpils, kura kopā ar savu meitu un savu vīru klapē karbonādes un arī sestdienas rītā aizved viņas. Un tas nav tikai šis Jēkabpils bēgļu centrs un šīs sievietes, kas to dara. Ir ļoti daudz dažādu cilvēki. Es nenosaucu Danu, kas pat ir cilvēks, kurš skrien pa diviem darbiem un piesaista, piemēram, kaut kādu kafejnīcu. Un tad tur ir viss kafejnīcas personāls, kas to dara. Un tā pati Vineta no Jēkabpils, kura cep šīs sierkūkas, viņa ir pieslēgusi Jēkabpils pašvaldības citas meitenes. Un man pat citreiz nav informācijas, cik cilvēki tajā visai ir iesaisties. Tas ir tāds grūdienis, ko katrs nākošais cepējs laikam piedzīvo redzot iepriekšējās piekdienas cepēja gandarījumu, jo mūsdienās jau mēs darot savu darbu reti, kad saņemam tādu īstu gandarījumu par kaut ko. Un man liekas, ka šie ir tie labie darbi, kurus tu izdari kādam, es nekautrēšo šos karavīrus teikt šobrīd par mūsu tuvākajiem, un tu pretī saņem šo gandarījumu. Varbūt tu neredzi šo karavīru, kurš apēd to karbonādi vai kotleti, bet tu pavisam noteikti var nojaust, ka viņš ir bijis priecīgs. Un tad mēs mazliet parunājam par iepriekšējās nedēļas veikumu, un tad tu piesakās nākošie. Es pat esmu no Skrīveriem. Tālaikam arī ir tā mana loma, kad es esmu tāds loģistikas centrs, bet Skrīveri nebūtu nav Latvijas centrs. Un tad šīs karbonādes no Rīgas, no Baldonas, no Salaspils, no Jēkabpils, kā no kuru nedēļu, tad es esmu tā, kas izdomā šo schēmu, kā mēs satiksimies visi, kur kādam nodosim. Tur ir visādi kuriozi pa vidu. Bet jā, tā ir tā mana sestdiena, un tas ir tas mans darbs. Paldies vīram, kurš man pacieš, un ir sen jau sapratis, ka sestdienās mums nav savu plānu, bet mums ir šis brauciens uz vaivariem. Arī man ir gandarījums to darīt. Man ir gandarījums būt šim tiltam starp labiem cilvēkiem un labiem darbiem. Rehabilitācijas centrā Vaivari uzturas 20 līdz 30 ukraiņu, kā kurā mēnesī. Galdi, pie kuriem karavīri ietur maltītes, pamanāmi uzreiz. Viņi slavē Vaivaru virtuvi, bet vienlaikus atzīst, reizēm gribas arī ko citu. Mums te burkāni un bietes, kas, protams, arī ir jāēd, bet, ziniet, vīriešu cilvēks grib iekosties arī gaļas gabalā. Un tad brīvprātīgo sarūpētais ir tieši laikā. Mēs jau esam iegaumējuši, kas ir garšīgākais no atvestā. Ļoti labi gatavo. Vīrieši vafeles cepa. Jā, jūtams, ka vīrieši roku pielikuši. Uz ēdam zāli nāk karavīri, kuri var pārvietoties. Daudzi atvesti no Ukrainas armijas hospitāļiem. Daļa nosūtīt atkārtoti, lai turpinātu dziedēt ievainojumus. Iepriļķēlu snarētu. Pie kājām nokrita un eksplodēja lādiņš, norāva vienu pēdu, otru nedaudz savainoja. Bet to ārstējot sākās infekcija un nācās nogriezt arī otru pēdu.
Tagad vajadzīgas protēzes abām kājām. Karot aizgāja, jo man ir ģimene, bērni. Mēs labi sapratām, uz ko gājām un kāpēc gājām. Mums ir mājas, radinieki, māsas, brāļi, mātes. Kādam ir jāiet? Ja neviens neies karot, Ukrainas vairs nebūs. Ja visi baidītos un brauktu prom, nekas labs nebūtu. Puiši saprot, būs ievainotie, kāds kritīs kaujas laukā. Tas vienkārši ir jāpieņem, citādi nevar. Genādijs zaudēja kāju atmīnēšanas darbos. Auto uzbrauca uz prettanku mīnas. Tas brīdis bija briesmīgs, eksplozija. Tu saproti, ka esi uzbraucis. Divās sekundēs atceries bērnus, atvadies un viss pazūd. Pēc laika atgūsties un priecājies, ka esi palicis dzīves. Vienu kāju amputēja, otru salika kopā pa gabaliņiem. Protams, velk atpakaļ pie puišiem, ļoti gribu atpakaļ. Kaut uz dienu aizbraukt, satikt, adrenalīnu noķert. Sākumā sazvanījāmies, tagad mazāk, jo ļoti sanervozējos. Piezvani, uzzini, kā tur iet, pēc tam divas, trīs dienas staigā nekāds. Vairs nezvanu, skatos ziņas, taču tās arī neko labu nevērsta. Viņa domā par ģimenēm Ukrainā, kuras arī var būt tieši šobrīd sēž pie pusdienu galda. Kā ģimenes turpmāk uzturēt, kā dzīvot tālāk? Nezinu. Esmu krustcelēs. Kur un kā? Gribas atgriezties pie puišiem frontē, bet mani vairs neņems. Varbūt frontes aizmugurē. Bet domāju, ka mani norakstīs, ka vairs neesmu dienestam derīgs. Bet ar ko nodarbošos? Varbūt pamēģināšu to, ko iepriekš darīju. Varbūt meklēšu ko citu, varbūt kaut ko ar datoriem. Jāmeklē, ar ko nodarboties, lai nav jāsēž. Smagāk sakropļotie nespēja atstāt istabas. Viņiem cienas to aiznes. Pie vienu otru mēs braucam ciemos, pēc tam vienkārši parunāties, jo saprotam, ka tas arī tas devums, ko mēs varam dot, jo karavīram guļot gultā apstākļos, ka pie viņa nevar atnākt radinieki, jo viņi visi ir Ukrainā. Pie viņa nevar atnākt ciemiņi, ka viņam šis arī tāds jauks mirklis, ka kāds ar viņu parunājas, paklausās viņu stāstu. Karavīri, kas tur mācās no jauna dzīvot un gūst spēkus un mēģina noticēt, ka viņiem ir vēl šī dzīve priekšā. Un tā ir šī karbonāža bataljona otra puse, šie stāsti un šie kontakti ar cilvēkiem. Karavīri atzīst, viņi gaida nedēļas nogales, kad atbrauc brīvprātīgie ar mājās ceptām karbonādēm, saldumiem un kādam ļoti vajadzīgām lietām. Puisis, kurš ir atbraucis, viņš ir zinājis, ka viņam būs šīs protēzes, piemēram, abām kājām vai vienai kājai. Bet viņš, piemēram, nav līdzi paņēmis pat sporta apavus, viņš ir atbraucis tikai savā dienesta formā. Un tad mēs viņus vedam uz veikalu, nopērkam šos sporta apavus un tādas lietas mēs tur meniķējam. Tāpēc tā mūsu sestdiena tur ir aizpildīta visi, jo viens ir uz turien aizvest to, ko mēs aizvedam. Tad mēs kādu paņemam mašīnā un braucam uz veikalu un nopērkam to, kas trūkst. Auci momenti un jēgbas, kaut važiņi. Šādi brīži ir ļoti vajadzīgi. Ikdienā tu esi noslēdzies, sirds smaga kā akmens, visu laiku domā par karu, par visu, kas notiek. Bet šādos brīžos par to var aizmirst. Tu zabūvājies, ja kādi momenti, ja kādi 5 gadinu, saravnoti takom priemu. Mēs nezinājām, ka tas izaugs par tādu lielu projektu, kas ir karbonādes un kotlets. Tad šobrīd kotlets un karbonādes jau atkal ir pāraugušas tādā lielākā projektā. Un tas ir arī īstenībā tas, par ko mēs ar tiem karavīriem runājām tajā brīdī. Šīs papildus vajadzības. Tur mēs ar karbonādēm un kotletēm jau sen tas nav vienīgais, ko mēs vedam uz vaivariem. Tur ir visādas lietas, kas viņiem papildus ir vajadzīgas. Un,
un visādi īpatnēji kručīši un brilles un dzirdes aparāti. Kaut kā reizi no reizes mēs saprotam, ka mēs atkal un atkal varam palīdzēt. Es pat nezinu, no kurienes uzrodas tā nauda un tie labdari.